kādēļ elektriskajām zobu pirkstiem nepieciešami dažādi zobu tīrīšanas režīmi? Pa lielam, jūs, lielākā daļa cilvēku ikdienā izmanto to standarta zobu tīrīšanas režīmu, un attiecīgi, ja tai zobbirstei ir tāda iespēja, pielāgo jaudu, tādā ziņā viņi būs maigāki, tiem, kam varbūt jutīgāks smagans un zobu, vai lielāki tie, kas jau ir pieraduši un gribas, lai vienkārši vislabāk iztīra zobu. Katra tām zobbirstēm, kurām dažādas programmas, ir tāda varianta, kur vienkārši ir standarta tīrīšanas režīms, kur tīra uz maksimālo jaudu, un tad, piemēram, ir sensitīva režīms, kur tā jauda tiek samazināta. Un tad ir vēl papildus visādas pulēšanas un masāžas, un tur savukārt ir vienkārši mainās kādreiz tā vibrācija un veids, kā tā soniskā zobbirste, kā tie sariņi kustās, un tad teorētiski tiek panākts tāds vairāk masāžu, vairāk pulēšanas režīms, bet, tas viss ir tā, es teiktu, izmantojot standarta tīrīšanas režīmu, un vai sensitīvo režīmu, ja jums ir jūtīgi zobi, un jūs iegūsiet to visu efektu, kas ir nepieciešams, jo nav jau tā, ka tādēļ, ka jūs uzlikāt baltinošo režīmu zobbirstē, jums zobi pēkšņi paliks baltāki. Zobbirste nebalina zobus, viņi vienkārši noņem aplikumu. Līdz ar to tas standarta tīrīšanas režīms, manuprāt, ir way to go, un pie tā arī var ikdienā palikt, un nav jāuztraucās, vai jūs konkrētajai zobbirstei ir vairāk tīrīšanas režīmu, tad viņi ir daudz labāk.